Azerbaidžānas ietekme un loma Kaukāza un Centrālāzijas reģionā arvien pieaug, un to nevar neņemt vērā. Ar Azerbaidžānu ir jādraudzējas, taču uzmanīgi, tā uzsver eksperti. Viedokļus par to, kādēļ Latvija un Azerbaidžāna interesējas vienu par otru, uzklausīja Judita Čunka. Latvijas politiķiem vajadzētu pieturēties pie demokrātiskām vērtībām, kuras paši sludina. Barikāžu atceres dienās, kad runājam par neatkarību un brīvību, uzņemt Azerbaidžānas autoritāro līderi ir divkosīgi, pārliecināta ārlietu pētniece Irina Ivaškina. Azerbaidžāna joprojām nav vārda brīvības, žurnālisti ir sēši cietumā. Nesen tika atbrīvoti no cietuma divi blogeri, divi jauni cilvēki. Viņa sēdēja cietumā pusotru gadu, principā ne par ko, par to, ka viņa uzfilmēja sižetu, kur viņa izmēja esošu prezidentu Ilhamu Alijevu. Mums jāatklāt, jārunā ar saviem Azerbaidžāņu kolēģiem, ka mums tas nepatīk, kāpēc mēs ar Balkrievi runājam un aizrādam. Bet par to, kas notiek Azerbaidžānu, mēs noklusējam. Iemesls, kādēļ Azerbaidžānai daudz ko piedod, ir tās milzīgie gāzes un naftas krājumi. Azerbaidžāna ir tajā situācijā, ka viņiem tik nevajag tos Eiropas labumus. Un līdz ar to tā politiskā ietekme uz demokratizāciju un tam līdzīgi ir daudz mazāk nekā, piemēram, tādā valstī kā Moldovā vai Gruzijā vai tam līdzīgi. Bet viņi vēlas līdzsvarot Krievijas ietekmi un skatās uz rietumiem un ir gatavi tirgot savu gāzi un naftu visiem. Kā uzsver muižnieks, ja Latvija draudzētos tikai ar demokrātiskām valstīm postpadomju telpā, mums būtu ļoti maz draugu. Viss Eiropas valsts, domājot par enerģētisko drošību, skatās ar milzīgi cerīgām acīm uz Azerbaidžānu. Latvijas interesi, protams, mēs patieši varam neseņemt viņu gāzu un naftu, bet ja mēs varam veidot labas partneru attiecības ar viņiem, mēs varam kaut kādā veidā arī piedalīties šajās plašākās diskusijās ar Azerbaidžānu un būt spēlētājs. Latvija cer arī uz Azerbaidžānas milzīgo tirgu, taču tas nav liberalizēts. Importu un eksporta lietās daudz ko nosakot prezidentam Alijevam pietuvināts personas un varas elite. Azerbaidžāna ir interese, ir nauda, bet vajag atcerēties, ka Azerbaidžāna diezgan korumpēta valsts. Pēc visiem indeksiem – ekonomikas brīvības indeks, korupcijas uztveres indeks – Azerbaidžāna ir pat pēdējā, visam trim Kaukāza republikam. Un to jāņem vērā, kad, piemēram, mūsu uzņēmējiem grib uzsākt biznesu Azerbaidžānā, tur ir savi spēles noteikumi. Azerbaidžāna interesējot mūsu ostas un bankas, Baku meklē arī Latvijas, kā Eiropas Savienības un NATO dalību valsts politisku atbalstu, tostarp konfliktā ar Armēniju par Kalnu Karabahas piederību. Sadarbojoties ar Eiropu, Baku grib vājināt Krievijas ietekmi reģionā. Maskava cenšas likt sprunguļus Azerbaidžānas plānos, lai neļautu kļūt par energoresursu vadošo tranzītu valsti. Krievija ir slēgusi jaunu līgumu ar Armēniju, lai paildzinātu savu militāro klātbūtni reģionā un sadarbotos, bet Azerbaidžāna ļoti strauji attīst savus militāros spēkus. 20% no viņa iekšzemes koprodukta ir militārais budžets. Viņi ļoti aug ekonomiski, un Azerbaidžāna ir spēlētājs tajā reģionā ar vien lielāku svaru, un es domāju, to ignorēt mēs nevaram. Judita Čunka, Ainis Skupčs, Latvijas televīzija.